salpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas salpas mums nebūs un nav. Labvakar, dargie skatītāji, kā vēlreiz sākšu. Cik jauki, ka var sākt vēlreiz. Labvakar, dargie skatītāji, kā allaši trešdienas vakarā, pulksteni 9:00 mēs tiekamies ar jums dzīvajās sarunās Brīvības studijā. Atgādin, ka jūs mūs varat skatīties arī YouTube kanālā Brīvības studija, kā arī Facebookā Brīvības modinātājs Brīvības studija un citās platformās, kur jūs mūs varat atrast. Šodien īpaši viesi pie mums studijā, bet lai mēs varētu labāk saprast un izprast, par ko mēs šodien runāsim, es aicinu jūs noskatīties nākošo video. Skatāmies!
Nu pat jūs redzējāt mākslas un sporta, balles, deju kluba, Evita, māksliniekus, dejotājus 2020. Gadā Rūjens kultūras namā. Brīnišķīgs dejas, nu, pasakiet, vai nav fantastiski. Un šodien pie manis ciemos ir šī deju kluba vadītāja Evita Pavasare ar savu dēlu Šarlu. Labvakar! Labvakar! Nu, ļoti ilgi jāsaka, dargie skatītāji, es gaidīju šo sarunu, jo Evita es uzzināju kādu laiciņu atpakaļ, bet nu, tā nu ir sanācis, ka šodien Evitai ir dzimšanas diena. Daudz laimes dzimšanas dienā. Es esmu ļoti pateicīga par šo iespēju tieši dzimšanas dienā sniegt šo brīnišķīgo sarunu ar tevi, ar Šārliņu un ar visiem jums. Kā jau Alleši skatītāji jau ir pamanījuši saviem viesiem, prasu mazliet atgriezties bērnībā, lai mēs saprastu, kā Evita nonāks līdz dejai, kā tas viņas dzīvi maina, kā tas viņu pilnveido attīsta. Pastāsti mazliet, kā tu audz, kur tu audz? Jā. Nu, jāsaka, ka aizvien vairāk un aizvien dziļāk es apzinos ļoti lielu pateicību saviem vecākiem, savai mammītei un tētim, par šo brīnišķīgo iespēju, sava talanta attīstīšanu jau no agras bērnības, no 5 gadu vecuma, jāsaka, es sāku tieši mācīties dejot, bet līdz tam es domāju, tās izpausmes, tā ļoti dziļā vēlēšanās vienmēr izpaust gan caur dzeju, gan caur dziesmu, gan caur deju sevi. Jau bērndārzā, kā mamma man stāstīja, un pat jau divu gadiņu vecumā viņi man ir stāstījuši šo notikumu, kad es vēl viņu neatceros, protams, ja, vai, bet bija tā, ka bija Ziemassvētki, un pie eglītes vajadzēja bērniņiem katram nu, kaut ko parādīt saltētim. Nu, lūk, un es esmu noskaitījis to savu dzejolīti, un tad ir gājusi Anniņa, kur tur sākus raudāt, tad Pēterītis, un tad beigās Evitiņa skaitījusi gan par Anniņu, gan par Pēterīti, gan par Matildīti, piemēram. Ja? Vienkārši tas, ka tas ir no, nu, nācis jau ārā tā vēlēšanās darīt dzīvi nu, košāku, izjust dzīvi plašāku, nu, daudz krāsaināk, varbūt tā jāsaka. Un runājot par dejošanu, tad tas aizsākās tautdeju kolektīvs Dzintariņš ansamblis. Tur man mamma aizveda. Pirmajā gadā es sapratu, kad mēs nokavējām tā kā to uzņemšanu. Un nākamajā gadā jau kopā ar māsu, kas ir gadu jaunāk, viņi mums aizveda uz to konkursu un mums tur uzņēma tajā tautdeju ansamblī. Nu, un tur bija tā pirmā, teiksim, nu, tā saskaršanās ar tādu nu, akadēmisko deju, tautu deju, ja. Arī mammai iekšēji bija šī te, viņi ļoti mīl mākslu un tēti savukārt kaislīgs sportists, ja, un viss tas potenciāls, es domāju, no viņiem arī ir mantots, ja mēs runājam tā par šo dzīvi, ja, bet es domāju, ka es arī iepriekšējās dzīvēs noteikti esmu bijusi saistīta ar dejas enerģiju, un tātad dzintariņā mēs dejojām, bet mammai bija tā sajūta, ka viņai tā kā modē bija tās modernās dejas. Ja? Kurš gads tas ir mums? Kurš gads tas ir? Es to nevaru tagad uzreiz pateikt, bet tie arī ir tie 5-6 gadi. Ja? Nu lūk, un viss tajā laikā notika ar konkursiem. Nu nebija tā, ka mēs varam brīvi, ka visur bija ierobežots vietu skaits, un viss notika tā kā, nu, jāsaka, talants tika meklēts un tādā veidā arī uzņemti bērni attiecīgajos pulciņos vai ansambļos vai koros. Un, nu, lūk, un kas vēl zīmīgs no tā laika ir tieši dzintariņa laika, ka tika atklāts arī vēl viena no manām nu, dziļākajām būtībām, ka es varu iedvesmot cilvēks vispār uz kustību. Ja? Un tas viss plūst caur radītāju. Un šī radošā enerģija vienkārši veido mākslas darbus bērnos, audzēkņos, pieaugušajos audzēkņos, ja. Līdz pat, vārdsakot, tas amplua ir pilns visu vecumu kategorijas ir mani audzēkņi, uz kuriem šī tad mākslas māksla un arī
vingrošanas iedvesmošana. Ja? Es gribēju pastāstīt, ka tajā laikā bija tāds raidījums, nāca Šmauka rīta rosmi. Un uz Zintariņu bija atnākusi tā filmēšanas komanda, viņiem vajadzīgi bija divi bērniņi, tā kā, lai viņi varētu šajā rīta raidījumā iedvesmot cilvēkus uz vingrošanu. Un, jā, nu, tur bija divas grupas, tā kā, nu, divas vecuma grupas tika sasauktas, un bija tas konkurss. Kaut ko es no tā, protams, tā kā, nu, jāsaka, pamīglu atceros. Es atceros, ka bija pilna zāle ar bērniem, un uz skatuves notika tā, tas tā atlase, bet tieši kas mums bija jādara, es neatceros, protams, jā. Ja? Bet vārdu sakot no tiem 100 bērniem, kas tajā brīdī tika, tā kā, nu, iedvesmot uz atraisīšanos iespējams kameras priekšā, izvēlējās mani un vēl vienu meitenīti. Nu, lūk, tā kā, tas atklāja, varbūt tās jau no senākās, to senāko izpratni, ja, kāpēc tieši es esmu dejā un kāpēc tik ļoti es esmu šobrīd arī pārliecināta par to, ka cilvēkam ir viņa dziļākā būtība var atklāties tikai caur tādu patiesu kustību, ja, kad viņš atraisa sev visus savas ķermeņus. Nu. Lūk, tas ir tas laiks, jā. Man tev papildus mazliet vēl mazliet par tavu bērnību. Kad es augu maziņš, man bija viena skola, muzikas skola, laugu darbi, pulciņi. Tev noteikti arī ir viena skola, tad tev ir dejošana, un dejošana, protams, prasa ļoti daudz arī papildus laika, jo tu jau tu darīsi pēc tam arī profesionāli. Kā tu nonāc no dzintariņa uz profesionālā skatu? Es jau gal galā bērni mēdz, nu, pamācījās, nepamācījās, varbūt kaut ko citu izvēlējās, bet tu stingri zināji, ko, kā tu nonāc uz profesionālās skatuves? Jā, šie dzīves jēgas vai dzīves uzdevumi jautājumi man radās jau ļoti agri un atklājās ļoti agri, ja? Kā es saku, šobrīd to visu atceroties, tas ir ļoti dabisks evolūcijas ceļš, jāsaka, ja? Tātad mamma vēlējās, lai arī tālāk šī tie modernā deja, kas ir, nu, sarīkojuma dejas, modernās dejas, šobrīd sporta dejas, ja, lai ienāk manā dzīvē un arī māsas dzīvē. Un tātad bija iespēja apmeklēt vienu konkursu, es atceros, laikam pirmā klase tā bija, bet arī kaut kas tur tajā brīdī nenotika tā, kā varbūt tās, nu, vajadzēja, ja tie apstākļi, bet tajā gadā mēs neaizgājām tā kā uz to uzņemšanu, ja. Un tad, kad jau es mācījos Rīgas 6. vidusskolā mūzikas novirziena klasē, tad ļoti jauks, brīnišķīgs skolotāja pāris Richteri atnāca un uztaisīja konkursu tieši mūzikas klases novirziena bērniem, ja. Tā jau bija otrā klase, un tur atlasīja no šos te bērnus, kā jau viņas saprata, ka, protams, ar muzikālo dzirdi daudz ātrāk varēs attīstīt šīs dejot prasmes, ja. Nu, lūk, un tur jau šajā konkursā tad arī atlasīja mani, un arī māsu atlasīja, tā kā mēs nonācām šajā sporta dejā otrajā klasē, teiksim, tā es personīgi. Un tad sākās, tad paralēli, es arī vēl dejoju tautu dejas, bet tad jau tā kā uguntiņā tautu deju ansamblī. Un tad, kad jau, teiksim, tievs apgriezienus mēs uzņēmām sporta dejās un sākās sacensības, un viss, tad, protams, kad to enerģiju vajadzēja ieguldīt vienā virzienā, kas arī bija, nu, priekš manis daudz pilnīgāks, jo krāsēnāks, jo šī te sporta deja, balles deja apvieno visus tādus galvenos ritmus pasaules, ja, kas ir, teiksim, mums pazīstamās 5 klasiskās dejas un 5 latiņamerikāņu dejas, kurās ir ļoti raibi ritmi, un ja tu vari viņos visos izpausties, tad tu gūsti vienkārši, nu, daudz augstāk to ekstāzi stāvokli, jāsaka, ja šobrīd, ja mēs tā runājam. Lūk, mūzikas klase, sestā vidusskola man deva milzīgu atbalstu tam, lai es varētu sadzirdēt dziļāk mūziku, saklausīt un vēlēties šo mūziku izpaust dejā kustībā. No tā ir arī izveidojies tagad
mūsu deju klubs jau kā mākslas deja, vairāk nevis kā sporta deja, jo māksla ir aizgājusi jau pirmajā vietā vismaz 20 gadu garumā, kopš mēs sākām kopā ar Ilgmāru veidot ļoti augstvērtīgus mākslas priekšnesumus un vēstīt cilvēkiem tautai šo skaisto dejas vēstījumu, tad jāsaka, visi audzēkļi no tā ir iegūši, viņi visi elpo mākslu un izpauž sevi mākslā, balstoties uz ļoti labu sportisko sagatavotību, tehniku, jo citādi jau tu solists nevar būt, ja tev nav ļoti kvalitatīva bāze apakšā. Bet līdz tam, teiksim, līdz 20 gadiem es kārtīgi sportoju sporta dejās, tāpat arī Ilgmārs sportoju sporta dejās kārtīgi. Padalies mazliet ar saviem sasniegumiem. Zinu, ka tādi arī ir. Jā, sasniegumi ir bijuši daudz un ļoti svarīgi. Un arī ļoti īpaši paldies visiem skolotājiem un visiem deju partneriem, ar kuriem mēs varējām kopā iet šo, tādu disciplīnas, atteikšanās varbūt no dažādām blakus nodarbēm, tādām brīvā laika, ja varbūt, kur mēs esam ļoti disciplinēti gājuši šo ceļu. Protams, ka sportā tās vienmēr ir, ar sporta dejā tās ir tiecība vismaz tik tajā finālā, tajās sešās vietās, kaut tas vienmēr ir bijis, kaislīgi daudziem cilvēkiem, ja, un es arī, protams, ka kaut kādu laiku dzīvē šādā veidā varēju to savu iekšējo disciplīnu, protams, godkāri varbūt apmierināt, ja, tieši centīgi, un arī skolotāji bija tie, kas, protams, virzīja uz tiem panākumiem un arī, jā, uz vietām augstajām, ja. Bet, acīm redzot, arī, skolotāji bija tie, kuri palīdzēja ar savu novērtējumu un saviem gaišajiem vārdiem tev aizvien lielāku spēku apzināties sevi un to virzību, ka tu esi īstajā vietā un ka tev ir ļoti daudz spēku, lai to darītu. Es vienkārši tagad skatītājiem mazliet pastāstīt toreiz un tagad sporta dejas toreiz, sporta dejas šobrīd, balss dejas. Ko es mēģinu uzdot jautājumu? Es mēģinu uzdot, kā deja ir mainījusies? Un vai nav tā, ka sabiedrībā mazliet tā deja ir atstāta mazliet tādā pabērnu lomā šobrīd? Jā. Jo mēs te runājām aizvakar ar Rumbas kvartetu un runājām par daudz dažādām lietām. Tā skaitā par to, ka spēlējot balles jau daudzās pilsētās un novados jaunieši nevar nodejot ne valsi, ne polku, viņi maz nezin, kas tas tāds ir. Līdz ar to viņi saka, mēs kā muzikanti spēlējam, bet īsti vairs nav tā atdeve, ka cilvēki tiešām skaisti dejo. Jā. Jo agrāk es atceros bērnībā sevi Jāņu, tā zaļu balstu, tā grieza tie onkaļi, tos valšus pa labi, pa kreisi, viss tur tāds. Šobrīd tuc, laka. Ja mēs runājam par to laiku, kas mums tagad, paldies Dievam, ir aiz muguras, tas laiks ļoti daudz cilvēkus vienkārši ir ļoti, ļoti ierobežojis un padarījis daudz pasīvus. Ja? Un, protams, ka ja nepārtraukt ierobežamas dejošana, jāsaka, gandrīz 2,5 gadu garumā. Ja? Tad, protams, tikai tiem, kam tā sirsniņa pulsē tajā dejas ritmā, tie var tiekties pēc tā lidojuma. Ja? Bet citādi mums ir jāsāk atkal no tā kā tādas nulles, lai sāktu atdzīvināt šo dabisko esību un vajadzību pēc dejošanas. Ja? Un, protams, tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, lai mums būtu šī iespēja runāt ar plašāku auditoriju. Tā kā tas ir šodien. Es esmu ļoti pateicīga un es visus aicinu dejot. Dejot sev, dejot citiem, dejot visumam. Es mazliet iesaistīšu sarunā Šarlu. Šarlu, tava mamma stāstīja, ka viņa sāka dejot no 5 gadiem. Jā. No cik gadiem tu sāki dejot? No 3 gadiem. No 3 gadiem. Un kā tu tā atnāci pie tās atziņas, ka tu gribi dejot? Tas ir skatoties uz mammu, vai tev pašam gribējās, vai tev mamma piespieda? Man pašam jau bija
tā dejot griba, jo es jau pa mājām arī pats tur kustējos tā un gribējās dejot. Un tad es sāku dejot un tagad esmu nodejojis 7 gadus. 7 gadus tu jau nodarbojies ar to. Kad bija tā pirmā deja ar partneri? Jo sākumā noteikti tu viens mācies soļus vai uzreiz kopā ar partneri? Man pirmā laikam reize, kad es dejoju ar partneri, bija kādos 4 gadus. Nu, tev labāk zināt. Jā. 4 gados. Un kā bija? Klausīja, neklausīja? Klausīja. Dažreiz jau arī sanāk, ka viņi dažreiz sajaucās, dažreiz arī es sajaucos, protams. Soļus, jā? Jā, bet es mācos arī no kļūdām. Nu, tavai partnerē Ievai, es atļaušos piezīmēt, bija 3 gadi, kad viņi iznāca pirmo reizi skatītāju priekšā. Tas arī bija mežotnē, un abi bērni kopā ar mani un Ilgmāru dejoja savu pirmo skaisto mīlestības pilno vēstījumu mums visiem caur deju. Kā tu izjūti vispār deju? Ko tev tas sniedz? Man deja šķiet kā lidojums. Vienmēr ir patīkami, kad tu dejo, ir grieziens. Un es par šiem gadiem, ko esmu dejojis, man vairs nereibs galva, kad es griežos. Jo, nu, ja es ļoti ātri uz vietas griežos, kā mums ir vīnas valsī tāds viens grieziens, kurš ir ātrs, es dažreiz to uztaisu lēnāk drusku. Jo tad man sareibst galva. Bet es vienmēr ķeru punktus, lai man nesareibst galva. Un man vienmēr patīk dejot, tāpēc, jo man ļoti patīk ritms un mūzika. Tu pats kādu mūzikas instrumentu arī spēlē, mācies? Vai... Jā, es mācos violi. Un, kolēģis. Jā. Es spēlēju pusotru gadu, un esmu iemācījies 10 skaņdarbus vai 11. Tu patīk violi spēlēt? Jā, ļoti skaisti skaņa. Kā tu domā, tas viens otru papildina? Mūzikas apgūšana, violi, spēlēšana, deja? Jā, jo tu gan labāk jūti ritmu, un gan labāk tu mūzika arī palīdz saprast dejā ritmu, un deja palīdz saprast mūzikā vairāk. Tik viens otru papildinu izjust to visu. Es vēl gribēju piebilst, ka Šarliņ, vai tu atceries to savu pirmo satikšanos ar bungām? Tev bija, es atgādināšu, 2,5 gadiņi. Es atceros. Es atnācu pie viena mūzikas skolotāja, kas bija blakus manai estētikas skolai, kur mans arī brālis mācījās, kad viņš bija tincīts. Tad pāri ielai tur bija mūzikas skola. Es uzkāpu augšā, mēs pieteicāmies, un mēs gandrīz katru reizi, kad es tur atnācu, es uzreiz pie bungām biju. Pie lielā bunga komplekta viņš tika piesēdināts. Uzskrūvēts krēslis augstāk un iedodas 2 vālītes, 2,5-gadīgam zēnam. Un kā viņš novālēja, tad teica, ka viņš esot tā kā no tās Mick Jaggers, jā, ka viņam esot tāds spēks iekšā viņa rokās un tajā ritma izjūtā. Tādu, jā. Es vienkārši roku mūzikais atvainojos visiem, bet ļoti aizvien mazāk sekoju līdz, ja? Klasiskā tas mūzika nekas. Pilnībā pārņem. Man... Evit, pastāsti mazliet. Mēs ar tevi iepazināmies, ja nemaldos, gadus ļoti daudz atpakaļ. Tas vēl bija pirms Ričiem, kad es aizgāju uz deju nodarbībām, un pēc tam, tad, kad sāksies dziedošās ģimenes, tad es aicināšu jūs arī ar vecāko dēlu, ar Linārdu un Paulu, palīdzēt priekšnesumā, jo man arī vienmēr bija tāda vēlme, ja ir iespēja kaut ko parādīt cilvēkiem vairāk nekā piedāvā, teiksim, klasiskā televīzija, tad to
arī izdarīt, un jūs laipni atsaucāties. Bet ko tā dēja? Es vienkārši pats pēc sevis atpakaļ... Tas nav tik vienkārši, tu atnāci uz nodarbībām, jūs redzēt, Evita tāda šodien smaidīga, mierīga un tāda liekas jākā pūciņa. Nē, tad, kad viņa vada nodarbības, viņa varbūt arī asa un strauja, bet ļoti, ļoti sirsnīgi. Es to vienu nodarbību nodejoju, nu mani slīja ārā sviedri pa labi pa kreisi, tas ir vēl labāk nekā jebkurš fitness. Nu, ja tā salīdzina deja, tas jau ir tiešām ļoti smags sports, tur vajag arī tāda ļoti spēcīga izturība. Cik tad īsti tādam profesionālām dejotājiem ir jādejotās stundas? Tas jau nav tā, ka vienreiz aizgāja nedēļā uz nodarbību, tad mājas neko nedara, tad atnāca vēlreiz. Jā. Tur jau jāstrādā ar sevi droši vien, vai ne? Jā. Nu, ja mēs sevi atdodam mākslai, tad tas ir, protams, treniņš no vismaz trīs reizes kopā mums zālē visiem un arī individuāli katram vēl pašam. Tas būtu tāds, nu, tāds minimums. Cik mājās strādā cilvēks? Un tikai Paula ar Lināru, cik viņi mājās strādā atsevišķi? Nu, katrs savā nodabā, es domāju, kādus vingrinājumus viņi nu, turpina. Būtu jāpaslīpē katru dienu, jā, tehnika. Un vai tas ir jau kopā gan dejas, teiksim, kādi soļi, vai tās ir klasiskās darbības, jā, kas iet no baleta, teiksim, jā, tad, protams, jāvingro ir. Jāstaip sevi ir, jā, lai tu esi elastīgs, jo muskuļiem ir jābūt, nu, viņiem jābūt ļoti spēcīgiem un veikliem, bet viņiem jābūt arī ļoti elastīgiem, ir, lai mēs spētu, nu, dejā būt ļoti viegli un izturīgi tepšā laikā ļoti. Un kursos, kad atnāk cilvēki, tas pats galvenais ir, uz ko es vedu jau nu, gadiem arī, jāsaka, cilvēkus gan tajos laikos, gan šajos laikos, lai cilvēks spētu jau ienākot zālē, lai viņš jau būtu sev pateicis, ka man nekas cits neeksistē šajā mirklī. Es sevi atdodu dejai, dejas enerģijai, jo ja mēs varam pēc iespējas ātrāk nonākt tajā atbrīvotajā iekšējā stāvoklī, tad arī viss pārējais, ko mēs darīsim tajā ārējā pasaulē, ja, tajā formā, mums ļoti labi un harmoniski veiksies. Bet ja mums ir kaut kādas ar emocionālo, teiksim, ja, ķermeni vai ar mentālo ķermeni problēmas, tad tas viss neļaus fiziskajam ķermenim baudīt savas iespējas. Un tas ir, tā ir tā būtība, ka dejas tas skaistākais un gaišākais un absolūtākais lidojums ir tajā brīdī, kad satiekās visi pieci ķermeņi, kas mums ir mūsu sajūtamie ķermeņi un apzinātie ķermeņi. Ja? Lūk, tā kā tām ir ļoti, ļoti būtiska nozīme, un tāpēc mēs vienmēr sākam ar iesildīšanos, kura ir rāma, kura ir plūstoša kā upe, kuras laikā jau tu spēji atbrīvoties un kļūt pazemīgs un atdevīgs tam, ko tu tūlīt saņemsi un ka tu būsi radītājs. Tu atraisi sevī šo radošo enerģiju un tikai tās rezultātā var rasties māksla. Ja? Un ķermenis, viņš vienmēr ir bijis pazemīgs kalps mums visiem. Mūsu ķermenis ir pazemīgs kalps, tikai ir jāprot viņš uzturēt šajā te brīnišķīgajā formā, kas ir katram dota un katram šī iespēja ir nepiesārņot viņu ar citu ķermeņu problēmām, ja? Gan mentālā, gan emocionālā ķermeņa. Un tad no tā visi cieši viss pārējais enerģētiskais ķermenis un līdz ētriskajam mēs vispār nevaram nonākt un savienoties un vispār tādu baudījumu gūt, ja? Ja tur nav šī miera sajūta iekšējā. Miers. Jā. Šodien skolās māca bāles dejas. Es atceros, kad es mācījos Slogas pamatskolā, bija skolotājs, kas nāca divas reizes nedēļā, un mēs gājām uz to nodarbību, un tad, protams, tā stīvēšanās, kurš ar ko dejos un kurš ar ko nedejos parasti, vai ne? Tas tāds, bet šobrīd vispār Latvijā, es kaut kur dzirdēju, ka esot skolas, kur arī piedāvā tādu fakultatīvu kā dejošanu, bet vai tas tomēr nebūtu obligāts tāds divas reizes nedēļā vismaz? Jā, Kasper.
Tas ir ļoti, ļoti nepieciešams. Es ļoti vēlētos, lai tas būtu iekļauts skolas programmā, kā priekšmets, ja, nodarbība visās skolās. Šobrīd es neesmu uzskaitījis, cik skolās tieši ir šīs te, dejošanas iespējas. Kā papildu nodarbības jau jā, notiek. Bet tiešām tikpat svarīgi kā matemātikas, atļaušos teikt, ir svarīga dejošana. Tiešām tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tikpat svarīgi kā mūzika ir dejošana. Un manā praksē šobrīd ir tā, ka Covid laikā es zinu, kad ir pirmā ģimnāzija, kur tas notiek, šī te deju apmācība. Un, protams, kad ar visiem ierobežojumiem tāpat ir jākārto arī dejošanā, ja, ieskaits un mana klases biedrene piezvanīja, kurai dēls mācās pirmajā ģimnāzijā, un viņa saka, ka ir vajadzīgi palīdzēt, jo puiši sēž mājās, bet viņiem ir uzdots, ka viņiem sākās tagad, lūk, laikam sestajā klasē, jā, sestā, septītā, astotā vai septītā, astotā, devītā, to mēs varam arī šito manas tostīšanas saņemt, bet vārdu sakot, viņiem ir dejošana, un tagad ir jāsagatavo, nu, piemēram, lēnais valses mājas apstākļos, un ja mums mājās ir tik maz vietiņas un nav šī dzīvā piemēra, un iemācīties dejot nevar pēc grāmatām, protams, ka tam ir jānotiek dzīvajā. Un es saku, Dacīt, es esmu vesels cilvēks, un mēs varam radīt, un tas bija tas mirklis, kad mēs individuālās stundas varējām vēl pasniegt, ja? Veidosim pāri mamma un dēls. Un sāksim mācīties dejot, un ieguvēji būs visi, jo tas ir ārkārtīgi svarīgs vecuma posms, kad dēls ar māti, nu, māte ir pirmais garīgais skolotājs, jebkura cilvēka dzīvē. Un ja to var šo te tuvo kontaktu pusauģu vecumā caur deju satvināt un šo te dziļāko sarunu, kas ir bez vārdiem dejā, tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Absolūti svarīgi. Dejas būtība ir saruna bez vārdiem. Saprašanās, vienotība, izjūta līdz pēdējiem, kā saka, pēc visaugstākās sajūtas ir bez vārdiem notverams un vienotas kopā dejā. Nu, lūk, un tātad viņi sāk mācīties dejot. Un tad piezvanīja vēl viena mamma, kurai arī dēls mācās tajā skolā, un vēl viena mamma. Un es visām viņām lūdzu, veidosim šo deju kopā ar saviem dēliem, mācīsieties arī jūs dejot, jo tikai mācīties vienam puisim tādā vecumā, arī tā iedvesma nu, būs lielāka, ja tas būs kopā, un arī varēsiet mājās patrenēties pēc tam, vai ne? Nu, lūk, tādā veidā mēs izgājam no tās situācijas, un puiši ir pateicīgi, un puiši nākamajā gadā tagad tātad beidzās sestā klase, sanāca septītā, visu laiku var teikt, tā dejošana laikam ar meitenēm skolā pat nesanāca īsti, ja? Bet mēs vilkām to dejas dzīvību, ja? Pat šādā veidā, vienkārši, tā ir realitāte, un teiksim tādā sākuma līmenī viņi šobrīd ir apguvuši no tās dejas, kas ir programmā, teiksim, divu mācību gadu laikā, pat sambu, mēs te mācījāmies nesen, un Vīnas valsi, ja, kas arī jau ir tādas, nu, arī pamatdejas, teiksim, samba mums vienmēr attīsta tās zemākās vibrācijas, bet caur viņām mēs dzīvojam, mēs izjūtam šo ritmu vispār atspērien kaut ko darīt, mums viņas ir svarīgas, nu, un Vīnas valsis ir pati svinīgākā deja, mēs svinam, protams, ar valsi visus savus svētkus, savus izlaidumus, savus kāzes, un tādas, nu, vārdsakot, valsis ir svinīgākā deja, bet pati garīgākā deja ir lēnais valsis, un es vēlējos tā kā, jā, to lēno valsis studijā, lai mums viņš skan, bet varbūt ne tikai tai noskaņai, bet tam, lai veicinātu miera vibrācijas pasaulē kā tādas. Lēnais valsis ir miera deja. Ļoti dziļa, ļoti deja, kas cilvēku ved pie savas būtības, pie savas patības, kas ir tīra un skaidra, savā kodolā ar mierpilnām vibrācijām, no kuras var izsiroties mīlestība, prieks, laime, labestība. Jā, mūzikā mēs ļoti maz, starp citu, lai tā būtu populārāka vai pat arī klasiskā. Šodien mazliet esam aizgājuši prom no tās līgošanās, no tās vibrācijas, ko sniedz valsis. Jo, ja atceramies, jebkuros godos
iedzīnta ar jūru un aiziet. Cilvēks saka šūpoties pat neapzināti. Viņš vienkārši šūpojas viņam. Ja? Šūpošanās tas kaut kas ar šūpulu saistīts. Kaut kas. Mums tā dara daudz paralēles varam vilkt tajā visā. Jā. Kāda ir tava mīļākā deja? Mana mīļākā deja? Man ir vairāks. Džais, samba. Ātrās tāds, ja? Jā, džais, samba, čača, valsis un lenojas valsis un rumba. Un tagad, ja tev jāizvēlas no šīm piecām nosauktajām, kura tev viss vairāk patīk? Ja no ātrajām, tad džais un ja no tādām nosvērtajām. Jā. Tad valsts, jā. Tu esi piedzīvojis tādu situāciju savā dzīvē, kad tu sāc dejot ar savu partneri. Un varbūt viņa pat nav dejusi skolas teiksim, līmenī vai ar tevi dejojusi mācoties vienkārši kādā zaļumballē vai kaut kur. Un meitene sāk tevi vadīt. Tu esi kādreiz jūtis to? Jo parasti to deju vada partneris, jā? Ja? Es esmu jūtis tikai tautu dejās. Ka tevi vada, jā? Ja? Jā. Un tev patīk vai nepatīk? Dažreiz patīk, dažreiz nē, kad man maz enerģijas tad patīk. Kad maz enerģijas tad patīk, jā, atdod to. Starp citu, jā, Evita. Tas grožas, vadības grožas, jā? Jā, es atceros, mēs arī esam dejojuši un ar manām piecīgajām zināšanām dejošanā. Bet cik ļoti fantastiski var dejot, ja tev ir partneris, kurš zina, kā dejot un kā vadīt. Un pat brīžam man šita, ka, nu, dejojot konkrēti ar pasniedzēju. Vai dienī, cik es labi dejoju, lai gan nebūt tā nav. Bet vienkārši tas cilvēks, kurš saprot un zina, viņš spēj tev paraut līdzi, ievibrēt. Un tas viss tā aiziet. Ko nozīmē, kad vada sievieti un ko nozīmē, kad vada vīrietis? Un kā dejā vispār šīs attiecības tiek veidotas? Jā. Nu, tad mūsu klasiskā deja vai standarta deja, tās ir pāri dejas, kas tiek dejotas ļoti ciešā kontaktā, kura būtība ir dejot kā vienam veselumam. Mums ir skaista tāda veidekļa forma augšdaļā, kur mēs esam katrs no centra ievilkušies savu pusīti, ja, iegriezušies, un mūsu, teiksim, augšstilbu visa labā as līdz pat rību galiem tiek savienot kopējā, uz kopējas as, ja. Lūk, tātad mērķis ir dejot kā vienam. Un šajā gadījumā sieviete ir sekotāja, vīrietis ir vadītājs, vīrietis ir radītājs, ja? Un mēs esam kā brīnišķīga, tā teikt, nu, ir mani skolotāji agrāk teikuši kā skaista glēzna vīrieša rokās, bet es domāju, ka mēs esam arī līdzvērtīgs saturs, kurš tajā vīrieša formā veido to savu skaisto, plaukstošo ziedu. Un tātad noteikti klasiskajā standardējā sieviete ir sekotāja un tikai un vienīgi vīrietis ir vadītājs. Bet, piemēram, sacensībās, jā, un tāpat arī nu, jebkurā vispār dejas mirklī, kur mēs dejojam, un jā, nu, tam otram cilvēciņam, piemēram, nu, vīrietim, nu, kaut kas misējas, vai tev ir jābūt tik spēcīgai, tik varošai uzņemt uzreiz to vadību sevi un to izdarīt nemanāmi, lai tas vīrietis nevis, nu, satraucās par kaut ko, bet lai mēs vienoti varam iziet no tās situācijas, vienkārši pārņemt, nemanot, ja, to vadību kaut kādā brīdī. Bet pēc tam uzreiz ātri atdot, tad viss notiek atkal tā, kā tam jānotiek, ja, no vīrieša pozīcijas izrietoši, kā radītājiem. Lūk, bet Latviju-Amerikāņu dejā tur ir tā saspēle. Tur ir jau divas lomas izteiktas, vīrieša un sievietes saspēle dejā. Tur ir arī tās kustības, tā teikt, ir, kad mēs tieši viens ar otru tā kā ar to enerģiju strādājam pretīm, kad mēs strādājam skatītāji, tās ir vairāk sinhronās kustības, atkal, kur mēs esam nu, vienādi, ļoti perfekti ritmā, laikā, kustībā un emocionalitātē. Jā, un tā.
Vienmēr ir pastāvējis tāds uzskats, ka balles dejas, sporta dejas, tas ir ļoti dārgs prieks un kurš katrs to var atļauties. Nu tāds, es tagad tāds dogmas stāstu, ja? Cik maksā tā profesionāli, ja cilvēks grib iet, pāris grib iet, to visu darīt. Viņam tas ir paceļams, tas ir līdzvērtīgs kādam citam hobijam, ko viņi varbūt ikdienā dara, tur es nezinu, iet uz krogu vai uz kino vai kaut kur izbrauc. Vai tas nav tik nepieejams, kā tas varbūt šķiet daudziem? Es jau nestaigāju ļoti ilgus gadus par restorāniem. Es zinu, ka tas ir noteikti daudz lētāk nekā aiziet paēst uz restorānu un arī filmu noskatīties pietiekam dārgas biļetes ir un teātri. Ja, tad dejas nodarbība, nu, tas ir atkarīgs arī no telpas, kur mēs dejojam un cik cilvēki atrodas. Tā kā tas ir visiem un ir dažādas iespējas vai nākt uz individuāliem stundām vai grupiņā ar citiem pāriem. Ja. Vēlēšanās ir vajadzīga, un tad atnāk visi resursi un viss vajadzīgais un vajadzīgais formāts, kādā mēs tiekamies un mācamies, ja, un kādā mēs tiekamies vienkārši un evolucionējam caur deju. Tā ir tā būtība. Mm-hmm. Resursi pēc tam pie visi viņi atnāk. Galvenais ir tā atdošanās un vēlēšanās sākt dejot. Ja, un tas varbūt mēs tagad varam parunāt par to, ko mēs esam radījuši pēc tās sporta dejas, kur pēdējais, teiksim, tāds sporta, kad sports bija tā kā pirmajā vietā, ja? Jo sporta deja ir sastāv no sporta un mākslas. Bet tas, ko mēs šobrīd esam radījuši jau 20 gadu garumā, ir tas, ka izvirzījuši mākslu pirmajā plānā mākslu un sports. Ja? Mūsu gadījumā līdz ar to viss aizsākās, kad nu, es biju tā kā pabeigusi savu sacensību karjeru, bet 98. Gadā, tad 95. Gada beigas, 96. Gada sākums bija pabeigusi sportdeju karjeru un aprecējos un man piedzima mans vecākais dēls Līnārds. Līnārds, jā. Nu, lūk, un apmēram pēc diviem gadiem tika saorganizēts mums brīnišķīgais sporta deju treneris un ļoti pazīstam personība Aigars Svars kopā ar komandu sarīkoja deju maratonu 24 stundu garumā. Nu, lūk, un tas bija tāds pārbaudījums, kuru es atkal tā kā sajūtu, ka es vēlos vienkārši sev to pierādīt. Vai es to varu izturēt balstoties tas bija skaidrs, ka to nevarēs izdarīt tikai balstoties fizisku spēku. Bet patiesi pludinot šo enerģiju, es jau tajā laikā sāku arī jā, joga ir otrs virziens, ja, kas ir ienācis manā dzīvē ļoti agri. Un zinot šo balansu enerģētisko, es sapratu, ka es to ļoti vēlos. Un tajā brīdī man bija arī brīnišķīgs uz to brīdi deju partneris, kurš arī šādam izaicinājumam bija gatavs. Kaut mēs psiholoģiski, mēs pavisam īsu brīdi bijām, ko mēs nebijām pavisam saraduši, bet acīm redzot tieši tas, tā nezināšana, varbūt katra kaut kādu, varbūt ēnas pušu vai kaut kas tāds, tas mums ļāva piedalīties šajā pasākumā. Mans tēvs man uzreiz teica, lūdzu aizēju uz sporta dispanseri, pārbaudu visus savus mērus noņem, kā tev tur sirsniņa, kā tev atjaunojas enerģija, cik ātri, un arī lai to izdara Edgars. Un, jā, un mēs abi aizgājām, visu tos mērījumus veicām. Nu, es saņēmu uz visiem parametriem, teicam, tā kā to atbildi. Viņam šis tas tur bija arī labi, jo kā jau mēs zinām, ļoti ātri daudzi arī sportisti sāk piesaņot savu ķermeni ar smēķēšanu, kas neiet tādā ziņā. Ja? Mēs nevaram teikt, ka mums ir ideālā formā ķermenis, tad, kad mēs viņu sākam piesaņot ar palīgu vielām dažādām. Tad, vārdu sakot, bet viņš bija garās stiprs vīrietis un jauneklis, un mēs piekritām, jā, piedalīties. Nu, lūk, un otrs, kas arī bija tāds tā kā stimuls, nu, tā balva, pirmai vietai bijusi Parīze, un es vēl nebiju, nu, bijusi vēl Parīzē, ja. Bet mērķis pirmkārt bija pierādīt sev, un tad, kad tu atkal vienkārši savā dziļumā sajūti to, ka tu tam esi gatavs, tu ej un dari.
Un tā paiet pirmās 50 minūtes, 10 minūtītes, vai ne, ir tā pauzīte. Tātad 24 stundas, 24 reizes pēc kārtas bija 50 minūtes jādejo bez apstāšanās, un 10 minūtes bija pauze. Ķīpsalā tas notika. SVH DJ lika mūzikas. Viņi mainījās ik pēc 3 stundām. Mēs, kā ienācām, 6 vakarā tā izgājām nākamās dienas. Kopā? Uz šo pasākumu, protams, ka droši vien, ka organizatori bija vēlējušies, lai būtu vairāk. Bija tikai 14 pāri pieteikušies, kas reāli apzinājās, ko tas nozīmē. Mm-hmm. Ja? Tas nav maratons, nu, skriešanā vai riteņbraukšanā. Kad es paklinos visiem, kas to ir spējīgi, bet deju maratons, nu, prasa Nu, es domāju, ļoti gan. Es vienkārši tagad domāju, un 9 minūtes tempā nodējot džaivu jau būs putās. Jā, lūk, mūzikas tādēļ tā varbūt nebija tik krāsēna, kā es vēlētos, kas palīdzētu tev dejot izturēt. Ja? Jo bieži tāds klubu mūzika, viņa it kā tur to ritmu, bet viņa neveicina radošumu nemaz. Mm. Bet ar tikai pateicoties radošumu kaut ko tādu var izturēt. Tikai pateicoties esībā radītājā, tu vari izturēt šādu pārbaudījumu. Nu, lūk, un tad mūzika tikai pēdējās, var teikt, 4 stundās sāka krāsēnāk kļūt mūzika. Kaut kas atpazīstamāks, kaut kas no klasikas, kaut kas no būtībā tajos ritmos visu laiku mēs mēģinājām pielāgot gan čaču, gan rumbu, gan quickstepu, ja, foxtrotu, arī tango. Bet tā nebija tiešām šī te mūsu, ja, jo viņi apvienoja dažādu žanru dejotājus. Un līdz ar to tas bija tāds pārbaudījums visiem nu, vienlīdzīgs, jāsaka. Ja? Lūk, un pateicoties radītājiem, viņa plānam, mēs uzvarējām šo pasākumu un aizbraucām uz Parīzi. Un pēc tam jau manā dvēselē sāk atklāties arī šī te mīlestība, uz franču mūziku, kur mēs uztaisījām kā divus skaistus mākslas koncertus, tikai tā kā vairāk franču mūzikā, franču programmas vai pat trīs. Un Ilgmārs mācījās franču licejā, absolvēja Linerts, absolvēja franču licejā, šobrīd atrodas Parīzē un Sorbonas universitātē jau vairākas maģistrijas programmas tiesu zinībās apgūst. Mm-hmm. Un, protams, ka Šarliņš mācās franču licejā, un mums tā, jā, arī tādēļ šāds vārds Šarlam. Tā ir tā, nu tas ir tas dziļums, ko es vēlos atklāt vienkārši, ja mēs ieklausamies sevī ļoti dziļi, mēs atklājam visu savu dzīves uzdevumu galveno, un arī to spēku un to ticību tam, kā tevi ved. Un cik disciplinētam tevi jābūt, lai tu spēj saklausīt, sadzirdēt un tiekties uz to savu pilnības realizēšanos, jā, dzīves laikā. Nu, jā, es kā brīnišķīgā mūzikā klausos tajā, ko tu stāsti, man uzreiz tās glaznes veidojās, un dažādas atmiņas par dejošanu, ko tas nozīmē, un galā, cik tiešām, kad divi cilvēki satiekās, vīrietis un sieviete, pirmo reizi dejā. Nav svarīgi, vai tā ir zaļuma balva vai deju nodarbība, tie pieskārieni, glāsti, ķermeņa trīcēšana, elpas, sirds ritms, mm-hmm. uzkāpšana uz kājas, protams, nebez tā, vai ne? Kā tas attīsta? Mēs šobrīd ļoti daudz dzirdam tādu sabiedrībā runāšanu par mugurkalu, par savu stājas veidošanu, par to, ne tikai morāli ētiskajā jomā, bet arī tīri fiziskajā, kā jaunieši salīkuši staigā ar saliektām mugurām telefonos pa ielu, kā Facebook zīme, burtā, kā viņiem rodās dažādas jau savu laiku, jā, veciem cilvēkiem piemītoši tikai slimības, tas jau parādās 11 gadīgiem jauniešiem. Mm-hmm. Kā deja to visu var attīstīt, mainīt, veidot un galā turēt? Jā. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Varbūt arī Šarliņš to varēs pastāstīt, kā viņš jūtas tad, kad viņš ir salīdzis, piemēram, pie telefona. Es to varu arī pateikt, kad šajā Covid laikā ilgāk strādājot pie datora, mans ķermenis jutās nu pilnībā... Nu, kroplīgā stāvoklī vienkārši no tā, ka tevi šī enerģija neplūst, ja? Jo
manā gadījumā dejošana ir kalpošana, un tas ir, tā ir absolūtākā tāda dzīvības formas izpausme. Lūk, ja visu laiku ir vēl mazākā ekrāniņā kā telefonā jālūkojās, un pirmkārt jau redze, sākam ar to, nākošais viss plecu zona, nākošais viss iekšē orgāniņi saspiestie, sirsniņa plaušiņas, nu, tas rada vienkārši tādu pasīvu, degradējošu stāvokli, jau pati poza un ilgstoši, ja mēs tā skatāmies, tas ir ļoti skumji. Tas ir ļoti skumji, sāpīgi un degradējoši visai sabiedrībai. Ne tikai bērniem, protams, bet bērnu ķermenis ir plaukumā. Ja, pieaugušā ķermenis ir jāuztur visu dzīves laikā formā. Nu, lūk, tad dejošana ir tas, kas palīdz pirmām kārtām nostiprināt visus muskuļus ap mugurkaulu, ja, lai mēs visu laiku turētu sevi tā, lai mūsu iekšējie orgāni atrastos brīvā stāvoklī, kurā viņi var funkcionēt, apasiņot, tiktu. Un vienkārši jau tas pats stāvoklis brīvais, ja, ir vajadzīgs. Un dejošana ir tā, kas mums palīdz sasniegt šādu stāvokli un pēc tam arī ikdienā viņu noturēt. Jā, varbūt tu, Šarliņa, vēlies parunāt par stāju. Jā. Tātad esmu arī pamanījis savā skolā, kā arī citi bērni vienkārši stabrīžos sēžu telefonos. Kad es sēžu telefonā, es cenšos to darīt ar taisnu muguru. Bet es cenšos, bet dažreiz arī saliecās tā muguru. Jo arī es pats, tāpēc tagad visu laiku esmu ar taisnu muguru, jo es sajūtu vienu reizi, kad es biju pasēdējis tā ilgāk telefonā, un šausmīgi pēc tam sāpēja muguru, kad es piecēlos no krēsla. Un es visiem novēlu, lai nebūtu jāsēž daudz ekrānos, bet tādos vajadzīgos brīžos, kad vai kāds dokuments jāuzraksta, vai nu kāds darbs jāizsūta skolotājai, un nostādīt sev tādu normālu laiku, cik tu vari pasēdēt tā kā datorā un darīt tās lietas, ko tu vēlies. Un par stāju vēl es, ja kāds grib ļoti taisnu muguru, tad iesaku dejot ļoti jau. Kā var... Tā, tev mums tagad 10 gadi ir, jā? 10. Kā tu vienaudžiem varētu paskaidrot, ko nozīmē taisna mugura? Jāpiesien dēlis pie muguras taisnas ir? Vai taisna pie sienas? Mugura, kā tu to izjūti vispār? Un taisna mugura nozīmē tā kā... Es atceros, ka manā, kad es vienreiz pēc daktera gāju, man mamma teica, ka man viens plecs ir uzrauts un nav taisna mugura. Es no tās reizes, man tagad ļoti taisna mugura ir, jo es visu laiku tagad tur, lai es pierastu. Jo, kad tu sāc turēt taisna mugura, ja tu pagaidi kādu laiku, tad tu jau pierodi un tad tas ir patīkami ļoti. Jo dažreiz, kad tu iztaisi to no muguru, tev gribas tā kā drusku saliekties. Tāpēc, kad tu sēdi, saliec baigi forši ir, iztaisi to muguru, oj, sāp, nepatīka, makal apakaļ, oj, cik labi. Ne? Jo mēs esam tā jau iesēdējušies tajās pozās daudzi cilvēki sabiedrība, ka mums iztaisnošanās sagādās diskomfortu. Bet ja mums kaut kas sagādā diskomfortu, kādēļ, lai mēs to darītu, labāk mēs... Tas arī prasa, tas arī prasa tādu zināmu pašdisciplīnu, padomāt, piedomāt, jā. Ja mēs esam salīkuši uz priekšu, mēs ļoti nosprostējam lielos asinsvadus, un varbūt tai mugurai, tad tajā brīdī viņa ir kaut kāda sakņupus un atbrīvot, it kā liekas, ka tas tālāks, bet kas notiek, lielais svars, viss tiek virzīts virsū šeit, ja viss locītavu kāja locītavs, lūžas, ļoti cieši, viss ļoti, ļoti cieši, jā, tas viss ir notirpis, un pēc tam tu viņus vienkārši nejūti pieceļoties, jo vienmēr vajag pamēģināt uzreiz piecelties kājās, jā. Ja tu, tev ir tāda sajūta, ka tu ļimsti vai ka tu vienkārši nejūtās to stabilitāti zem sevis, nu, tad tas arī ir rādītājs visam, ja? Un tas, ko es saku, jūt sirsniņa nieras plaušas iekšā no šī visa stāvokļa, tas ir nežēlīgi, tāpēc saku, ka ķermenis ir kā tāds pazemīgs kalps, viņš visu pieņem, jo viņš var izteikt tikai pēc tam to,
kad jau ir gadiem, jau, jā, kad ir jau tiešām jau sasniegts attiecīgais līmenis, ka tā, tā vardarbība pret sevi ir bijusi jau gadu gadiem, jā. O, es gribētu pateikt, ka man, kad es dažreiz salīdzis, es vakar to izjūtu. Es pastījos, gribēju it kā man bija pieslēgts telefons, stāvēju kājās un skatījos kā telefonā, un viņš bija uz krēsla. Un es, kad piecēlos, man uzreiz prāts norāģēja, ka man tā kā, ka man drusku galvu griežās no tā, jo asins visi saticējušas galvā. Un vēl es gribēju pateikt, par to muguru, kad es sēžu, piemēram, vai kādu spēli spēlēju, vai skatos, ka, vai klausos mūziku, skatos kādus video, tad es mēģinu uz krēslu turēt taisnu muguru, jo, jo citādi, ja tu iesēdēsies tajā taisnajā mugurā, tad tev jau vairāk liksies, ka tu iegulsies šādie, tad tev liksies, ka, ka tas atkal ir nepatīkami, un tev tagad patiks uzreiz tā taisnā mugura. Jā, tu sniedzi atbildes to, ko es nu, pat arī ar mammu runājam par to. Tieši tā. Man uzreiz anekdota nāk prātā, ka bija viens zināms tautības cilvēks, kurš neķēmē matus. Nekad neķēmē matus. Savēlēs staigā tāds mati. Un viņam brālis savukārt katru dienu ķēmē matus. Katru dienu, rīt un vakarā visu. Un tas brālis, kurš neķēmē tos matus, viņš saka, nu iedod, es pamēģināšu ar paķēmēt. Nu viņš to ķēmi salaustais matos, nu nevar izķēmēt un sāp viņam un nu, ķepējās un nevar nekā tur neko ķemēt. Un tad viņš tam brālēm saka, es nesaprotu, šitādas sāpes, kā tu katru dienu kaut ko tādu vari paciest? Jā. Nu, vārts, ko turpinās es... staigāt ar neķemētiem matiem. Tas ir tas, kā mēs... Šarliņam ir vēl tā, tā, tā viņa dejas talanta izpausme arī izpauža kā horeogrāfam. Viņš katru dienu rada sev dejas un, un, un viņam ir ļoti vajadzīgi skatītāji visu laiku, protams, atbalsta komanda, lai, lai no, novērtētu, ko viņš ir radījis. Un jā, tas ir viņš... tas radošais process dejā. Jā, jā. Horeogrāfijas tas attīstās veidošana. Arī jā, no, no, no tā, tā patīkamā iekšējā stāvokļa, kur tu izjūti dejojot, ja? Kad, kad arī lai kāds tās datorspēles tur, nu, kā aizrauj varbūt tas laiks, kas šobrīd ir apkārt un sabiedrība, tad, tad, tad Šārlis priekš sevis ir atklājis to brīnišķo lidojumu dejā, kas ir ne tikai jau mūsu kopējā mērķa vārdā, ja, kad mēs radam zālē kopējas horeogrāfijas un, un, un katrs bērniņš atsevišķi priekš sevis mācās dejot, bet arī šajos brīvajos brīžos gan skolā, gan mājās Šārlis visu laiku brīvajā brīdī velta laiku, lai radītu deju. Tad arī attiecīgu apģērbu, ja, protams, tas ir atbilstoši varbūt viņa šī laika atspoguļojumam, ja, jo, jo, jo viņš tādā pakāpē šobrīd ja, savā nu, garīgajā un fiziskajā līmenī atrodas, ka viņam vajag tā sevi izpausti, ja, tajos brīžos, kad, kad viņš tā kā sevi izsaka. Es gribēju pateikt, ka es sākumā jā, sāku tā kā hip-hopu, un tagad es... Es tagad pie tādu jaunu veidu sāku vairāk uz zemes, ka it kā, kad tu uz zemes esi un vairāk tupo to visu dari, ja? Un man tas ļoti trenē muskuļus. Tajā nākošajā dienā saizies, es gribu tā kā paspēt skolas jūtu, kaut kas ar kājno kārtībā. Skrienu, klibojot gandrīz. Šausmīgi bija notrenēts tas muskuls, jo... Es, kamēr mammai bija dejošana, mēs tur visu laiku to deju atkārtoju, mēģināju saprast, kāda tur tā tehnika ir. Jā, jā un Šarliņam no asinsritē, viņa teica, ir teicis, ka rit arī Donas Kazaku asins kaut 10%, tad lūk, tieši šīs te, mēs arī varam iedomāties grūzīnu tautu dejās, ja? Šis ir tas elements, kad ātri no pietupiena izmet priekšā kājas, un Šarlam tas šobrīd tiešām izteikti pēdējā laikā nāk laukā šī te kustība, un arī ilgmāram bērnībā esot sagādājis prieku tieši šādi te, nu, pie mūzikas, ja, dejot, un...
Un tādā veidā es savēlku arī tādas paralēles mūsu deiskajām dvēselēm ar ļoti spiltu deju personību, bet atļaušos teikt radniecisko dvēseli ar Nurijevu, kurš arī bērnībā kara laikā viņu bērnu ansamblītis gāja uz kara hospitāli, iedvesmoti karavīrus, kurus bija karš izkropļojis, ar savām vieglajām kāju kustībām. Un tieši šis elements bija viņam padevies ļoti, ļoti Nurijevam. Un tas ir devis atkal nu, cilvēkiem caur šo enerģiju kādu nu, dziedinājumu. Ja? Jo dejas enerģija mums katram pirmkārt ir dziedināšana, otrām kārtām skatītājiem, kas lūkojās. Un dziedināšana, tas jau nav process, ka tu tiec no kādas slimības vaļā. Dziedināšana, tā ir savienošanās ar savu patieso būtību. Tas ir ceļš pie sevis. Atgriešanās uz noliktā ceļa būtībā. Jā. Mēs jau varam... Nu, lūk, tā. Es redzu, tev uz galda ir grāmatas. Tu minēji, ka tu gribētu arī kādu citātu Jā. Nolasīt. Kas tas ir pastāsts? Vēl radnieciska dvēsele, kur es izjūtu, un arī, kur cilvēki ir teikuši, ir Vija Vētra, kurai pavisam drīz jau būs 100 gadi, un viņa vēl joprojām dejo, un viņa dejo tāpēc, ka tā ir viņas esība. Lūk, varbūt es varētu tad šo citātu šobrīd nolasīt. Tā bija vētra. Man vajadzība dejot jau no paša sākuma ir bijusi dzīves dziļākās izteiksmes veids. Dejai esmu sevi veltījusi pilnīgi. Dejai patiešām jādod sevi visu. Visi dzīves slāņi tajā darbojas vienlaicīgi. Sevi jāizjūt un jāizsaka, un šis mirklis aiziet kosmosā. Glezna paliek, grāmata paliek, bet deja aiziet kosmosā. Deja ir brīža māksla. Nu, paldies šim laikam, kad mums ir tik augsts attīstīts tehnoloģijas, ka mēs varam, pateicoties brīnišķīgiem filmētājiem, kas mūs atbalsta arī koncertos, kad mums paliek šī mākslas forma, kā es saku, varbūt kādreiz par to arī kādās kultūrvēstures grāmatās pieminēs, jo mēs būtībā esam pirmie cīruļi, kas ir iznesuši šo balles deju, sporta deju, kā skatuves deju. Ja, ka mākslu mēs esam nolikuši priekšplānā un radam mums pie mežotnes koncertiem, nu, teiksim, ja mēs tā paskatāmies, ir mežotnē bijuši daudz arī Vivaldi ja, skaņdarbu tā kā izdejošana caur šo žanru. Jā, tu pieskāries ļoti interesantam jautājumam. Mēs iepriekš telefoniski runājam par to visu. Tu tā ļoti skaidri, emocionāli devi zināt man, ko tu par to visu domā. Un tomēr gribas mazliet parunāt par jūs jau daudzus gadus vasarā Mežotnes pils parkā. Pie Mežotnes pils rīkojāt deju klubu Evita igadējos koncertus, kuros piedalījās gan mazākie dejotāji, gan vidēji, gan jau pieredzes bagātie, un es pat par mani arī, man šķiet, vai tas nebija jaunais pāris, kurš bija iemācījies kādu deju, jo jūs arī to pasniedzat. Un iespējams, dargie skatītāji, ka kāda kāzu deja, ko jūs redzēsiet kāzā šovasar, vai esat jau redzējuši, ir tieši Evits veidota. Kas notiek ar to Mežotnes pili? Tev bija ļoti liela sāpe par to. Jā. Sāp ir par to, ka Mežotnes pilī arī šis Covid laiks ir vienkārši viņu apstādinājis, viņas funkcionalitāti, ja, viņi ir bez saimniekiem un līdz ar to arī bez šīs kopējās mākslas elpas, kas brīnišķīgi mums jau gandrīz 10 gadu garumā bija nesusi ļoti daudz šo te radošo skaistumu mirkļu. Un pateicoties Gunai Preimanei, kas kamēr bija šī te Mežotnes pils kā valsts īpašums, bija ļoti, ļoti atsaucīga. Un jau mans pirmais 30 gadu jubilejas koncerts bija savienots kopā
Mežotnes pilī, iekštelpā zālē, tobrīd ar tā brīža maniem brīnišķīgiem audzēkņiem mēs sniedzām pirmo koncertu tur. Un tad jau kopš 2011. Gada mēs tātad pie Igatas pils dejojām un pie Mežotnes pils un Igatas pils arī tika tā kā pārdota kādam privātu īpašumā. Un tā sadarbība mums pārcēlās tikai pie Mežotnes pils ārpusītē, jo tam, nu, teiksim, tam plašumam jau dejas, kas elpo šobrīd, ir vienkārši vajadzīgs šis plašums. Ja, un iekštelpas ir par maz, un vienmēr tie laika apstākļi vienmēr bija, nu, tik brīnišķīgi salikšies, vienmēr bijis jūnijas sākums, kad mēs to varējām tiešām skaisti paust ārpusē. Lūk, jā, vakardien mēs ar Šarliņu bijām sturien aizbraukuši, tāpēc, kad tā mīlestība dziļākas ir uz šīm te vietām, kurās tu satiec to augstāko lidojumu, tas ir tāpat kā pie tuva cilvēka, tu vēlies visu laiku atgriezties. Lūk, tāpēc arī, tāpēc man tas iekšā ir tā. Tādas emocijas izraisa, un tad mēs arī abi tur dejojām vakardien. Tad Mežotnes pils, tu mini, ka agrāk viņa bija valsts, un es tā visu laiku domāju, ka viņš arī ir valsts pārvaldība, bet šobrīd tad sanāk, ka tur nekas nenotiek vispār, ne kāz, ne bal, nekas vispār. Jā. Par kāzām es nemāku teikt, bet tas, ka tur nav īpašnieku un ir pils slēgta jau pagājušo vasaru, mēs arī braucām tieši manā dzimšanas dienā 30. Maijā, un arī Šarls spēlē violu un durvis bija slēgtas. Mēs vienkārši, viss ir ļoti skaisti, ārpusītāji sakopts, viss cilvēki, kas, es domāju, tur nu, ir dzīvi tajā vietā. Tie, kas vienmēr ir tur darbojušies, viņi arī turpina darīt, ja, bet visu to labāko, bet tieši pati ēka nu, ir aizslēgta, jā. Dargais skatītāji, mēs raidījumā noslēgumā skatīsimies Deju kluba Evita priekšnes un pie Mežotnes pils, kas nu jāsaka, es noskatoties, tur asaras valdīt ir ļoti sarežģīti un tieši tā no tā aspekta, ka tas viss notiek ārā, tas viss notiek svaigā dabā, tur ir tas plašums, tur tas nav ierobežots telpā, tas viss ir tik harmoniski un tik nepieciešams. Un ļoti žēl, ka jau vairākus gadus, diemžēl, tas vairs nenotiek. Man ļoti gribētos, lai tas turpinās. Bet es zinu, ka jums 4. Jūnijā ir koncerts. Kur būs koncerts? Kur cilvēki var jūs redzēt? Jā. Tā. Nu, pirmkārt, es tev uzdāvināšu jums ielūgums. Aha. Jā, lūdzu. Paldies. Un tas notiks Ropaša kultūras namā, ļoti jauka atsaucīga direktori. Jā, brīnišķīgi mums pirms Covid laika mēs tur nodījojām vienu Ziemassvētku koncertu 20. Gadā. Un tagad 4. Jūnijā es aicinu visus, kas vēlas savienoties dejas mīlestībā, dejas lidojumā, izjust koncertu ar dejas spārniem un pēc tam izjust dejas spārnas savā dejā jau ballē. Tātad 5.4. Jūnijā Ropažu kultūras centrā. Tur ir kaut kādas biļetes iespējams iegādāties? Jā, biļešu paradīzē ir iespējams iegādāties biļetes. Vietas skaits, kā vienmēr, protams, ierobežots kultūras namā. Jā. Jā. Bet, nu jā, iesaku ļoti brīnišķīgs koncerts ar fantastiskiem māksliniekiem, dejotājiem. Un kā redziet, arī lielām personībām. Ir vēl kaut kas, ko tu vēlies noteikti pateikt? Jā, es vēlos pateikt, ka mums ļoti, ļoti dziļa saikne dejā ir ar meditāciju, kas ir šī kustības meditācija, bet tas stāvoklis ir ļoti dziļš un visaptverošs. Un šeit ir tāda mandala, dziedinošās mandalas, grāmatā pēdējā mandala, varbūt šeit var parādīt, ir tieši saistīta ar dejotāju.
Un tai dejotājai apkārt ir četru elementu spēle vai saskaņa, kas ir tā kā, kas simbolizē labsajūtas četras dimensijas – fizisko, intelektuālo, garīgo un emocionālo. Un pamatā ir doma, ka mēs tiecamies uz šo te vienotību ar visumu caur šo dejas prizmu. Un arī citāts no šī te apraksta par mandalu ir deja ir valoda un vienlaikus arī svinēšana. Dziļākajā līmenī deja atklāja pirmatnējo identitāti, izjūtu, ka dzīve ir saistīta ar daudzām citām dzīvēm un ar visumu, kā arī apziņu par vienotu eksistences jēgu. Ķermenis un prāts, laiks un mūžība, radošais dzīvības spēks un pati radīšana saplūst brīnumainā, harmoniskā veselumā. Ļoti daudz svarīgas informācijas un raidījuma noslēgumā es gribētu jums abiem palūgt, Šārli. Lūk, skatoties kamerā, ko tu novēlētu uz saviem vienaudžiem, kas varbūt vēl nedejo, vai viņiem vajadzētu dejot, nevajadzētu, varbūt kaut kas cits, ko tu gribi pateikt Latvijas sabiedrībai? Es vēlos, lai visi turpina, ja viņi vēlas, lai viņi dejo, jo dejošana ir ļoti, ļoti patīkams stāvoklis, kad dejo, jo tad tu būtībā kā atslēdzies no pasaules. Un lai visi nesēž tik daudz ierīcies, un lai visi ir laimīgi. Les. Paldies tev. Evit. Lai mēs patiesi spētu dalīties mīlestībā, mums katram pašam savā dziļākajā būtībā ir jāapzinās šis mierpilnais mīlestības stāvoklis. Un šī dejas enerģija, kuru mana dvēsele ir izjutusi jau no ienākšanas šajā pasaulē un pateicoties visiem šiem brīnišķīgiem cilvēkiem, kas ir šajā ceļā uz to virzījuši, atbalstījuši un bijuši vienoti. Es vēlos, kā līdz šim tā arī turpmāk dalīties ar jums. Šajā skaistajā, brīnišķajā vienotībā, kas mūs ceļ spārnos, kas mums ļauj nojaukt robežas un kļūt patiesi bezgalīgiem savā radošumā un savā mīlestības spēkā. Un Kasparam es vēlos pasniegt šādu skaistu mākslas darbu, kas ir kā fotoglēzna, kas ir tapusi radošumā, kas ir veicinājusi to daļu radošumu, kura tika varbūt nobremzēta Covid laikā. Vienkārši viņa tik ļoti pulsēja manī un vēlējās izteikties un visu laiku būt dzīva, kad es ļoti sāku aizrauties arī fotomākslu un tvert visu laiku tās gaismas vibrācijas visur apkārt un gal galā, ko es vēl vēlos pateikt, ka mēs jau šeit esam nākuši, lai radītu skaisto. Mēs visi šeit uz zemes esam tāpēc, lai radītu skaisto. Caur vārdu, caur domu, caur mākslu. Gaismu. Un ja mēs tam sekojam, tad notiek brīnumi. Paldies liels jums, ka jūs atnācāt. Paldies par sarunu, paldies par sirds tīrību, gaišumu. Es novēlu no savas puses, no izbrīvības studijas un arī no skatītājiem, lai viss izdodās, lai dejā uzvar to tumsu. Dargie skatītāji, mēs ar jums tiksimies jau kādā no nākšajiem raidījumiem, bet tūlīt pat jūs varēsiet noskatīties dejas mākslu. To, kas sniedz dzīvību, ieskatieties cilvēkos, ieskatieties kustībās, paskatieties, kā tas viss dejo kopā ar dabu, kopā ar debesīm, un cik svarīgi to mums ir saglabāt. Jo, kā jau Evita norādīja, mēs šeit esam atnākuši, lai radītu skaisto, gaišo un attīstītu sevi labākās īpašības. Uz tikšanos jau kādā no nākšajiem redzējumiem. Atā!
vakaras elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav.